Re, viss ēters ir te! Vienā no Tērvetes novada Bukaišu pagasta dzīvojamā mājām šis rīts iesākās ar dūmiem pilnu istabu un zvanu ugunsdzēsējiem. Cietušo uguns nelaimē nav, bet pilnībā izdedzis viens dzīvoklis. Cilvēki paspēja evakuēties vairāk Zemgales televīzijā. Ar pamatīgu izbīli jaunā darba nedēļa iesākās Bukaišu pagasta kļaviņu māju iedzīvotājiem, kur šorīt pamodās nevis no modinātāja zvana, bet gan dūmiem. Nu, diezgan šausmīgs. Man bija pašai bailes gan mammai, gan visiem pārējiem. Jo man mājās dzīvo mazie bērni augšā divi. Un mamma no rīta izsaucā, manu draugam pazvanīja, lai atnāk palīdzēt, jo sāka gruzdēt un sāka tekt. Un kā te jūs no tā dzīvokļa ārā? Ej, pa labi izlicu ārā. Nebija bail? Nu, man meitene palīdzēja. Glābšanas dienas zvanu par ugunsnelaimi saņēmis 6:30 no rīta. Līdz brīdim, kamēr ieradās ugunsdzēsēji, visi iedzīvotāji jau bija evakuējušies. Dobeles un Elējas ugunsdzēsējiem glābējiem ierodzoties notikuma vietā, tika konstatēts, ka vienā no dzīvokļiem deg istaba 20 kvadrātmetru platībā. Šajos dzēšanas darbos, kas noslēgušies šodien pa dienu, piedalījās arī Tērvetes un Bukaišu brīvprātīgie ugunsdzēsēji. Divstāvu ēka ir pašvaldības īpašums, kurā viens no pirmā stāva dzīvokļiem tagad izdedzis pilnībā. Cietus izdedzis ir tikai dzīvoklis un noteikti viņš būs jāatjauno. To ir iespējams var izdarīt? Nu, ir iespējams, būs jāatjauno. Jā, nu, laimi tā, ka mums ir Tērvetes novada pašvaldībai struktūra vienība, ugunsdzēsēju vienība, kas atrodas Bukaišos 64 km attālumā. Un noteikti, ka tas bija noteicošais, kāpēc nesadega visa māja, bet tikai dzīvoklis izdega. Izdegušā dzīvokļa iemītnieci notikuma vietā nesastopam, bet pēc kaimiņa teiktā viens no iespējamajiem ugunsgrēka iemesliem esot apgāsta svecīte. Nu, it kā varētu būt, ka viņa svecīte degus, jo vienmēr, ka mēs ejam gara, vienmēr redz, ka viņa svecīte deg. Vai dzīvoklī bijis arī dūmu detektors, īsti nezin neviens. Lai gan šoreiz ugunsgrēkā cietušo nav, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādina, ka paļauties uz laimi nelaimē vien nevarot. Šoreiz izsaukums bija 6:30 no rīta, kad visticamāk, ka iedzīvotāji jau bija pamodušies, lai dotos uz darbu, un pamanīja dūmus un piezvanīja uz 112. Bet jā, šis pats notikums būtu izcēlēt pāris stundas iepriekš, iespējama situācija, kad cilvēki gulētu un nepamanītu, ka mājoklī ir izcēlējis ugunsgrēks. Šīs ugunsgrēka sekas varētu būt arī traģiskas. Izdegušā dzīvokļa iemītniece turpmāk mitināšoties brīvajā meitas dzīvoklī Bukaišu centrā, bet pašvaldība sola pārbaudīt dūmu detektoru esamību arī citos pašvaldībai piedrošajos dzīvokļos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.